Ta. Tipo, mums jānosit visi. Dārto īpaši prūt. 300 sitiens. Nu jā, neko sev jau. Tikmēr tas ats kaut kā atnāca uz šejien. Man nav pat ideja, ne mazākās nojausmas kā. Tik lēnā gaitā var kaut ko izdarīt. Okei. Opa. Mēs izgājām, dosimies tālāk. Tas uz cietumu pataisno. Ne par velti izdomu. Diezgan tā normāli izdarīju, ka sapirku ēdienu. Opa! Rescue Scarlet Robe. Okei, mēs dodamies uz pašu cietumu tagad. Jeb mūsu mutarīte. Izglābt vajag. Smuks ezeriņš. No kurienes interesanti tas ūdens tek? Kanalizācija, vai? Es nemaz nebrīnītos, tikai viņš ir baigi violets. Tie, ejam tālāk. Opa, underground tunel. Opa, undēdi jau parādās. Beigti undēdi, te kaut kas viņus jau paslānījis, interesanti kas. Pisās esmu skauties, negribu. Ak, Dievs, tā. Mūcas! Mūcas, opa! Mēs tagad nevaram tikt ārā, jo mums atkal ir jānosit visi šītie. Es viņus ar pāris sitieniem. Nā, viņi vēl āga dieviņi, es te visu mūžu varēšu skauties, līdz man spēki nebeigsies. Ak, tu mēsls staigājošais. Es domāju, te man visu mūžu būs jākaujās. Ak, jēziņ, domāju, normāls mūcas truh. Sprākstils. Ak, kas? Ā, tās ir tās sēnītes. Nu, tak laiž, nu negribu, nu tak laižās. Liekat mani mierā! Nu, come on, no kurienes? Ak, jēziņ, tagad es vēl tālāk nevaru tikt. Opā, es neko, ne tur aizgāju. Ko? Es atpakaļ aizgāju. Feja, jēziņās. Tā, ātri mucas nosedam, es ar feju netaisos te. Ar huiņām nodarboties. Kur tā feja palika? Viņai nav jēgas ar zibeni pat spērt, tāpēc es teicu. Ka labāk lādīti attaisīsim. Opa. Nu jā, mums ar tiem Rescuration fialiem kaut kāds buks ir, ka vispār nav jēgas viņus ņemt, nepirkt. Kā ir deviņi, tā ir deviņi. Bet mums ir jāiet uz turieni. Uz turieni mums ceļš, neskāpēc aizgāju taisni. Uz zigzagiem jāskrēda. Opa. Pisās. Pat tur neies, kad es gribēju pa mucām uzšaut, bet nu lai ir. Lai jau, takie, ai! Sprāksti ātrāk. Da jēziņās, nu lasās lapās. Nu, come on! Fuck you! Fuck off! Tā, cliffside pat. Jā, kā te bez undēdiem? Man jau viņi pieriebušies. Kas mums teica? Te gan jau lādītei jābūt. Redz, kā es zināju. Opā, kas tas par milzi? Mutants! Lightning? Tādu es vēl nebiju savu kolekcijā dabūjis. Tu it kaut kas zem kājām man uzpelnosies. Es redz, kā zināju. Lam, laižās. Tā. Ā, es tagad nevaru ne tur, jo man jāatsit atkal visi šītie. Ai. Kā es jau esmu noguris no visa šītā, ka mani no visām pusēm sit neviena palīga normāla vēl nav bijis. Vispār ir totā. Dumdūks vispār.
Nezinu, labi, ka man ne, joprojām nav žēl uz dēļ viņas izgājieniem, stulbajiem. Skrien vienkārši mehānismā, kas griež visus uz pusēm un tā tikt kā un neko neizdara, man lietas labā vajadzēja 4 golemus, 2 zemes un 2 akmenis golemus vienam pašam. Ā, mēs jau varam iet prom, pagad tur lādīte bija. Jā. Kāpēc gan lādīti neatvērt? Tā, rescreation field, ai, būtu zinājis, vispār nebūtu gājis. Ja mums viņi kaut arī nestekojas, bet vismaz būtu, tāda vēl būtu jēga viņus ņemt. Opa, ev, sargi, čau! Čau! Ev, kāpēc jūs esat agresīvi pret mani? Es tik neko neizdarīju! Kas pie velna? Ev, es domāju, tāpēc, ka esmu... Viņas manu muterīti atnācu cipo no cietumā vilkt, un viņi domā, ka esmu kaut kāds bandīts. Tik jūs zināt, ka jūs tagad zināt, ka es arēnā cīnos, es biju labs. Bet varbūt pret likumu. Ai, vai nu kā, man tik un tā viņam problēma nav ko atsist. The undead. No. The undead? Wait. Ok, neko neslikt, es undead, ne? Tā, mums ir jāiet te. Ak, dieviņi, es pat... Sienā iebagojās kamera. Tā. Lai viņi mums te... Vismaz nav tādi kā undādi, bet nejā, viņi atkal ar stopiem. Šie ir nevis zilie sargi, bet tie tādi zeltaini vai zelt... Nu, oranži. Viņi ir, man liekas, visstiprākie. Jo, re, kā redzam, šis nav parasti sargi, tos es viens, divi, viņi beigti. Labi, laidies lapās, klau, opā, kurš esmu te, daudz mucu jums te. Labi, tiksim galā ar visiem. Tā, esam klāt. Mucas nodauzīsim. Vote, vote, vote tāds vote. Vādze, vādze, dva, dun, dun. Upā, pat paši divi atskrēja. Gribēju painteresēties. Redz, ko interese nodara. Nevis tikai garu degunu. Nā, nē, tas bija par melošanu. Nu, vai nu kā. Vai nu kā tas lādīte ir. No kuras mēs dabūjām obsidienu, kad tā, nu... Es jau esmu pieredzis staigāt ar savu milzeni. Domāju, turpināšu ar viņu arī staigāt. Dodamies iekšā cietumā. Var darat, mums tur jau sagaidīs bataljons. I told you. Touch me again, and I'll wring your neck. Wait. I know you. No, it's a trick. You're not my son. The bastard's playing with my head. But it really is you, isn't it? What the hell were you thinking coming here? Don't you see he'll take us both? Never mind. We've got to get out of here. Get this damn cage open. Oh. Ok, atvērām. Skrienam ārā. Ejam, skrienam. Iedrīt vai kociņ? Oh, no, you don't. Es vienkārši tagad nav jēgas viņu sist. Es domāju, pat aizno. Laidīsimies labās. Diezgan ļoti laikietilpīga lieta. Visus sargus tur šaut. Kas tur ar muterīti notika? Kā es aplauza? I'm so weak. Negribas arī papest atkal visu šito misiju un visu no jauna iet caur visu graveyardu un tā tālāk. Tāpēc domāju, ja ir kādas liekas problēmas ar kaut kādu aizprostošanu, domāju, tiksim galā ar tiem sargiem, nav nekas grūts arī, bet nu... Ja ir tomēr tāda iespēja neko nedarīt, opā.
Jack. Come now. It isn't polite to leave without saying goodbye. Bastard. This child of yours is quite the hero, dear Scarlet. Did you know he's being crowned arena champion? You would have been so proud of him. It must run in the family. That and getting locked up in one of my charming little cells. You disgusting freak. Let him go. He doesn't know anything. Oh, I think you'll find he knows a great deal. You see, the arena seal I gave him has been showing me his every movement. It has been most entertaining. Digging up graves, saving old fools, meeting with that crazy sister of his. Teresa? Yes, it appears your darling little daughter is alive too. She's told him all about the sword, and that wretched bloodline of yours. And now, my sweet, you're going to tell me where the key is. Diezgan negaidīts pavērsiens. Just get yourself nice and comfortable there. We'll be back to get you and the other scum later. Ach, tu maita! Lai dārā! Lai dārā, es teicu, lai dārā! Go to hell, pig. Opa, smukas man apenītis. Temper, Tibbs, temper. Klausies, tu es iziešu un tev mūlju sadošu. Izlaid mani ātrāk. Tu nezini, kas es esmu? And don't try any of that funny will stuff. It won't work in here. The boss made sure of that. Točne. Lai dārās, tu par labu būs. Labi, domāju, šī mēs arī beigsim. Nākošā epizode. Nākošā epizode būs jau cietumā. Sāksim dzīvot īstu cietumnieka dzīvi. Labi, čau visiem. Sveiki visiem, šodien jums atkal ir Pumasiks. Mēs turpinām spēlēt Fable. Es nopirku te mājiņu tādu. Kura piedarēja mūsu tēvam, ja mūsu te ģimene dzīvoja. Klusu sievieta, es runāju. Atpisies, kroči. Nopirku māju, kura piedarēja mūsu ģimenei. Nezinu, vai te tā bija, bet man liekas, ka tik mazā mājā nu nav nekāda īga iespēja gulēt četriem cilvēkiem. Ja mēs bijām četri cilvēki, tagad ir tikai viena gultiņa, tas ir priekš manis. Jā, redzat, cik viņš bēdīgi tā skatās viena gultiņa tikai. Labi, tā, es uzliku trofijas, kuras esmu dabūjis jeb. Rekur tur Balvarainhead un Hobbehead. Ok, tagad mums ir quests graveyardā jeb. Es domāju, tagad pats rīts, tagad aizskriesim uz šopu. Nopirksim provīziju jeb ēdienu. Un tad dosimies mēs jau uz graveyardu meklēt ieju uz... Uzu, opā, cik viņam te daudz. Ai, idrīt vai kociņ. Mēs visu pārpirksim. Oi, mantiņa mums būs daudz, ajajaj. Nam tā, tur jau vairs neko nevar nopirkt. Poišaniem, poišans, ok, nopirksim tikai poišanus, tā. Health, poišanus, gifts, kas tev gifts tos labs. Ruby, Emerald, Wedding Ring, nu domāju, noderēs, nu 10. Rozes 10 un vēl dažus smaržas, ok, ar to pietiks mums pagaidām. Vēlāk iesim koļīt kādu savu vecini, kura gan negribēs mūs tādu seksīgu, piepismuti, kura gan negribēs mūs tādu seksīgu, ok, tā, ko mēs te varam nopirkt, te ir kaut kas jauns tev, clothing head, bright chainmail, ok, items, order, piercing. Ok, nopirksim mēs tādu. Varbūt kaut ko jaunu no weaponiem mēs varam. Nu, please, master kaut ko, master. Ai. Neko jauna, nekā jauna. Nu, ir nekas. Tā. Tagad dosimies mēs uz graveyardu. Ja mums jāiet ir atpakaļ, tur arī dosimies. Un pameklēsim, paraksimies. Atradīsim
kaut ko. Ah, paga. Tā, kas te tāds? Sinkumri dārta Ferbert Killen nāc un Dringer Bolding of Oakvale. Opā, te kaut kas ir nomiris, kad sēla. Atsēla atkal no jauna Oakvale. Kāpēc nepielika manai ģimenei pieminekli? Mutere tagad bija tur arēnas čempions. Es tik jūs te visus apsitu. Vēpons. Ai, jums te nekā jauna nav jēgas, ka tur reizi skatīties. Ai, es pat nav jēgas. Tā, graveyards mums ir uztopusi, tur arī... Opā, kas tā par gaismu? Tas, man liekas, ir teleports jā uz Barrowfieldiem. Nu, nekas. Ne, par lieku nenāks arī noskriet kādu kilometriņu, jeb, nu, es nezinu, cik, nu, varbūt kilometrs sanāk. Nekas, par lieku nenāks. Ui, tas ir Grey House. Nu, gandrīz, nu, es viņu, tenam, nezinu, viens un tas pats, kas, es nezinu, kas, varbūt, kas būs graveyardā, ja tur tā viss izstāst. Tas par greira, kas? Darkwood veira. Ā, mums vēl vajadzēs iet caur visādiem šitādiem. Jā, diezgan... Liekam, cilvēki diezgan negribas teikāt uz... Opā, Balvarain. Whoops. Viņš mums aiz muguras. Leks. Whoops. Nē. Tu maita, maita. Maita. Kas viņam... Kas viņam... Ko? Diezgan... Nu... Oh, dear. Palidinājumu pa gaisu. Savācām vispirdzīti, dosimies tālāk. Kas tur mums notiek, ā? Tā. Fejas ar fejām hobiju. Ai, nav jēgas sitīšu hobus, tikmēr feja mani trenkās divas pat. Viņas tādas, nu, veiklas sit stipri. Nu, neteiksim, ka ļoti stipri nu viduvēji, skatoties kādas bruņas. Ā, nu šeit mēs gan varam pacīnīties ar... Tad diezgan... Viņi tagad visi hobi dusmīgi, jo kaut kas pateica, ka man mājā ir hobu galva, un tagad visi uzmanība. Viņam mājās ir mūsu brāļa galva. Lāde atvērta, es te biju? Paga, kur man jāiet? Kur ir graveyard vispār? Es tik sapratu, ka es tagad tevi atpakaļ visu ceļu. Jā, tā sanāk. Beachwood. Kur ir graveyard? Tā. Nē. Barrowfieldas, Borstone, nē. Labi. Aiziesim uz Bowerstone, tur pastīsimies. Es tiešām nezinu, kur ir tas, kur varētu būt graveyards, es domāju, pie Oakvale, tur arī ir, bet tur... mums turēni jāiet. Jā, tagad sapratu. Bet tur īpaši nekā liela nav, bet ir lielāks graveyards. Aiz Bowerstone North. Pie tās vecinas vēl neiesim, mēs neko tādu īpašu, cik atceros, ja tu nopērs kaut kādu rozi vai kaut ko tamlīdzīgu, viņam vienalga nepatīk, vajag vēl kaut ko vēl un vēl. Ok, shopkeeper, pie tevis ieskrisim. Kas, ko tu mums te tādu piedāvā? O, jebit vai? Tā, nopirksim visu tofu. Oj, visu tofu. Visu. Fiš, septa fiš, vai kas? Tā, klotningos nevēl, poišanus. Būs jāpastāst, cik mums vispār poišanu kopā. Ai, jopt, kas viņai vajadzētu, kas viņai varētu patikt? Čoklets, Black Rose, jā, domāju, šīs nopirksim. Moš rozes, safīrs, rubijs, emeralds, dimantu varam vienu nopirkt. Un viss, tas arī viss. Kas viņiem ir? Liberator! Opā, lādīte. Lādīte! Nu, un kas mums tur ir 500 zelta gabaliņi? Mūsu spaga, tā, mēs iztērējām jau 21 000, ja tā skarbi reikinot.
Mēs mākam tērēt naudu īsā termiņā. Kas ir diezgan labi. Ja mums būs pārāk daudz naudas neiztērētas, kāds atnāks un nozags mums viņu vienkārši. Un tad sēdēsim vispār ne ar ko. Jā, diezgan ar loku nebūtu ērti šaut ar šādām bruņām, bet nezinu. Lai mēs skrienam tālāk. Spēlī Berserks un Lightning, un lai pagaidām viņi arī ir. Ajēziņās. Kas te viss sarkans bandīti? Ak, divs un dēdu. Jā, var redzēt, ka mēs ejam uz graveyard pusi. Jo miroņi te, bet nu kāda pie kāda velna? Kā viņi te tik tālu tikuši? Jums patīk dienas gaisma? Viņi tādi neparodzīgi, bet ja liek defu un uzreiz sit pretīm. Ajēziņ, cik jūs te daudz. Es laikam patrunēšos, jo tāda sajūta, ka graveyardā viņu būs daudz. Neviens vai divi, bet nu pat vairāk nekā šajā dārziņā. Ok, domāju, nav iegas te visus viņus te slānīt. Skriesim pa taisno uz graveyardu, kur sāksies īstais actions. Man te vēl bandīti. Čin, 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 čin. Pum, pum, pum. Jā, tad tādas būdas viņi sāka taisīt. Enemy over there! Gibbet woods. Jā, tagad domāju, kā iesim taisni, tā iesim. Ai, nav jēgas ar jums te mocīties opā, kas tas pa milzi. Es ar mieru nāku, man tik vajag atrast ieju. Heatsman Hill. Mums vispār te jāiet, nepaskatījos. Jā, mēs ejam uz pareizo vietu. Te cilvēkus, opā lādīta. Te cilvēku pakar, cilvēkus pakar. Nesaprotiet, no Bowerstones vērš šeit cilvēkus pakar, kāpēc... Nav neviens pamanījis, ka tad undēdi staigā. Jeb tā saucamie miroņi. Staigājošie miroņi. O jā, mēs esam... O šeit arī sāksies viss sekšanas tulīt mums. Kas mums te tāds ir? Gravekeeper. Jā, ja te aprunā ar gravekeeperu. Jo vārti laikam ir būs ciet, nu diezgan logiski tā būtu, vismaz ceru, ka būs. Ja ne, mums te bruks virsū. Jā, vārti ciet. Mēs varam pataisno teleportēties uz šeieni. Tā, tur dīmondūru, saizēsim, parunāsim ar dīmondūru, kas tur ir. Leave me alone, you organic pasture. I only open for Nostro. Eh, kaut kāds Nostro. Nezinu tādu. Ok. Opa. You have a whole set? That must be worth a bleeding fortune. Yeah. I smashed open the crypt and it was all just lying there. You better hide it to make sure no one else steals it. Don't worry. I've got it stashed all over the yard. No one's going to find it. Not even them undead what's wandering around. Only thing I didn't manage to hide before they turned up was the helmet. It'll be all right here for now, and I'm keeping them gates locked till I can sell the lot. Shh! What was that? Someone's out there. I better go. Yes. Get out of my house, you bloody peasant. All right, I'm leaving. I just needed somewhere to sleep. Diezgan interesanta sajūta, sajūta, saruna par kaut kādu setu, varbūt kaut kāds magiskais, kas man noderēs spēja. Labs, tad domāju, te mums noderēs kā nekā graveyard. Oh, hello. Guild business, is it, eh? Hmm? You want to go through them old kingdom gates?
I tell you they ain't been opened for generations. They say that only Nostro the Gatekeeper could open them. But old Nostro died a couple of hundred years ago, and now the secret's buried with him in his crypt. I suppose you'll be wanting access to the graveyard. Well, let's go. Okay, to A. Hey, hey. Ah, es domāju, paņemšu paslīšos, kas tev mājās. Nostro's crypt is on the far side of the graveyard, over the river and up the hill. Ok, paldies, čalīt. Viņš Look, ir manies. The undead are rising again, I told you. Nu, un man jau nav problēmas ar viņiem tik galā. Ok, tā mums jāiet augšā kaut kur tur. Ah, tu vēl viens mēslis parādījies. Labi, bet viņu nenormāli daudz tas visas... Tā johaidī, tu nevar stāvēt uz vietas, tev tad barā aplinks uzreiz. Ok, ejam uz priekšu. Te tiltiņš. Un uz tiltiņa stāv sargs. Sargs, kurš krīt no kājām, piedzēries pēc smagas vakardienas nakts. I couldn't... This is the old kingdom crypt. Gives me the creeps. My armor, my helmet, my sword and my shield. Gather for me in the path I shall yield. Redz, par ko viņš runāja. Vari doties. Talking skeletons. Ej prom, nu labi, vai nu kā, te kaut kas ir jābūt interesantam. Jā, tā ir lāda, diezgan interesanti, nav nemaz tik slikti. Opā tā, apstīsimies, kas lādē, varbūt kaut kāda helmeta daļa, uji, helmeta seta daļa. Fishing rod, domāju, kādreiz nopirktu visu speidu un labi, nu lāpstu un mangškiri, bet redz, ka te pat nav nekas jāpērk. Ok, tā. Laižās lapās. Ah, my old cart. I really should fix that wheel. Ok, tā. Sākumu dosimies tajā caurumā. Nu, jeb es nezinu, kapenes vai kā viņus tur saucās. Tur arī aiziesim pameklēt. Tā johaidī vienu nosit divi izaug. Tāpat kā ar to drakona. Nocert vienu galvu izaugu vēl divas. Jeb, man zem kājām pat es pat paklupu. Tā. No, o, oh, Nostro armoru dabū. Neko, neko. Tu jau tiešām par to zini, tā kā iegas tev par to stāstīt nav, vēl mēģināsi kaut kādu figņu sarunāt. Ar rundēdiem, lai mani te nomačī. Tu te pie soliņa atpūties, vēl viens atnāca atpūsties. Tu johaidi, kāpēc nevarēji tik pie viņa? Vēl viens atnāca atpūsties. Ja johaidi. Lienu un lienu, tā saku, nocer divu galvas izaug četras. Tā, mums jātiek te. Te tikt mēs nevaram. Ok, īpaši arī nevajadzēs. Vai, pisās malā. Pisās malā, es netaisos ar jums te karu taisīt bezjēgā. Laiks patērēts un resursi visādi iedēļ. Kaut gan es tam biju jau gatavojies, es maz domāju, ka kaut kas līdzīgs būs, jo nu diezgan logiski padomājot, ka, ja ejot uz graveyardu un pirmīt arēnā cīnoties ar rundādiem, te nekā nebūs. Tā, ko mēs šeit atrodam, šeit mēs silver key, ko? Mums vajag armoru, nevis silver keys. Ok, tā. Te kaut kas mums ir, te kaut kas ir, kaut kā ir jārok, ref 1, ok. Nostros vārdu ārē, kur zobenu atradām. Aha, vecīt, sliktīt tu te slēp. Viņš jau aizpisās prom, vai viņa nosita? Nu, viens vai otrs abi varianti ir diezgan labi. Lieku mazāk acis. Nē, johaidi, ejiet, jūs visi zināt, kur te jūs miljoniem. Ar jums varētu te iet karot. Tā. Domāju, pamēģināsim uzmakškierēt vienu reizi.
Nē, nesnāks, te mums visu laiku aizmugurē skrien. Tā, ieiesim, savāksim helmetu, kas viņa mājā bija. Man liekas, viņa nosta jau. Diezgan logiski, jo viņš tur man pa aizmuguri skraida kā idiots. Skraidīja. Un neko nedarīja. Tā, re, kur ir? Kas šeit mums? Edge of skill un nekā īpaši opā šis. Nu labi, piedot atvaino, bet mājā es paņemu sev. Savā īpašumā. Bet no sākuma es izdarīšu ļoti labu upgrade mājai. Diezgan smuki. Man vismaz patīk. Tavu loku. Viss logu nav. Cik bēdīgi. Labi. Dosimies tālāk. Nenovērsīsimies. Tur vēl kaut kur varēja izrakt kaut ko. Da, ejiet jūs vēl pie velna. Kaut gan kāda jēga jums pie valna iet, ja jūs jau tur paļu bombijāt. Diezgan interesanti ir tas, ka viņš, kā jau viņš minēja, parādījās undeādi tikai pēc tā, kad viņš izņēma, nu, jeb pareizāk atraka, vai tur attaisīja, un visu setu paslēpa. Un pēc tā parādījās undeādi. Manuprāt, ar to ir saistīts Nostro, Ja viņš varēja kaut kā tur undēdus ar savu magiju, viņš tā kā arī beigts pateica, palīdziet, draugi, uzsauk šāliņu paradīzē. Nu, vai vismaz kaut kas to pusi. Un mēs zvejot nemākam. Ok. Ah! Es jau neatceros, kā tur vajadzēja makškirēt. Bet mums gribi vai negribi, bet ir jāizmakškirēt tas sūds. Tā pisās! Ah, tu mauļa. O, divi uzreiz. Labi, kamēr vēl neviena nav. Okei, tā. Jā, rekurā labajā augšējā stūrī. Ai, juhaidi. Ah! Nu jā, labi. Turpināsim zvejot. Nedaudz pietrūka, lai nozvejotu. Jo labāks lomas, jo grūtāk ķeres. Redzat? Nu kas pa, ja vēl nes tā ne mūžam neizmakškirēšu? Ah! Mauļā! Ah! Nu kas? Ah! Ir. Es smuki aizmugurā undēts tā. Mēs tagad dabujām visu setu. Man tagad ir viena tāda prikola ideja. Pamēģināsim atcerieties, kad gājām pie Dīmandūra, viņam teica, ka tikai pats Nostro viņu var uzvilkt. Viņš mums te neuzrādās, es ceru, ka mēs varam uzvilkt. Tā, Klotning, Heade. Nē, nevaram. Okei, okay, ja mēs aiziesim vienkārši stulbi ar setu pie paša tā Dīmandūra. Tā pisās! Viņam tiešām zem kājām visādi, tāpēc jāskrēda zigzagiem. Tā, re, kur Dīmandūrs. Te jau viņi nespaunosies, te it kāds pa safe zone, nekas. Only Nostro. Tak jo, haidī, man ir Nostro, nu. Es tak lasīju. Klotning, torsi, nu tiešām jābūt plate chest. Tak johaidi, inventory, items, author, ai, nu i pisās dirst, labi, dosimies uz to vot, daudz, trīs uzreiz, undādi, pis, es jūs ar kulakiem atslānīšu tūlīt,
yokai din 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 din. Ah, jūs mēsli. Da jo, cik jūs tur. Pum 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 pum. My armor, my helmet, my sword and my shield. You gathered for me, so the path I shall yield. Ok, viņš atvēra mums seju. Interesanti kādu, kur? Ah, pie Dīmondūra, So, you helped the old one recover his armor. I'll let you through then. Be careful though. I don't want your finger marks all over me. Čālim nepatīk, kad viņi tausta no iekšienes. Nekas, tu parādīsim. Hold the graveyard path. Da labi, te vēl būs jāiet. Ok. Nu, spawnojieties, mēsli, kur jūs esat. Nu jā, pieminēju vilku. Johaidi, viņu te vēl vairāk spawnojās nekā parastajā graveyardā. Ai, Johaidi, es... Man liekas, tu neiespējami viņus visus līdz galam iznīcināt. Ai, klausieties, zini ko es jums nav jēgas pat slā... Du, jā... Ak, tie jēzin, te pat iziet ne... Ko? Kā viņa runā? You aren't welcome there. Uz tiltu vismaz nespawnosies. Tas labi. Ok, kur mēs te esam? Man vienalga galvenais tīties prom no šeienas ātrāk. Tak pisās. Pisās mājās. Da jī bit vai... He guards this door, and you may not pass. And you may not pass. Tā, ko man darīt, lai tiktu te? Kas man jādara? Jānosīt tas galvenais? Ā, nu tam problēma man nav. Un tik un tā visi, ak, dieviņu uzreiz dzīvības, nu un es smuki, vai man jau bija tā. Es domāju, ka man tā, ak, dievs, ko es lažoju? Visus pārējos, tad jopta vai jū, tad johaidī. Kročī, viņus te nav jēgas pat slānīt, viņi uzreiz respawnojas. To es uzzināju tiešām. Rekuru kā redzam. Jo vairāk es sītu viņus, jo vairāk viņi parādās. Galvenais man šito lielo resnuli. Da johaidī, es pat nevaru izmantot savu super ataku, jo tas... Jo šitie mazie... Šīs mazās blusas traucē īstiem vīriem runāt. Nu labi, neteiksim, ka īstiem vīriem, nu es tikai vīrietis esmu. Un tas kaut kāds gaļas gabals, vispār to par gaļas gabalu nevar nosaukt, tikai kauli staigājošie, kas es nezinu, kas viņus vispār kopā tur. Silver auga meditation. Dodamies mēs augšā. Durvis atvērās, jeb mēs tiekam iekšā. Circle of the Zedead. Ok. Kas mums te jādara? Opā, kas tā par zaļo gaismiņu? Man nepatīk. Te lāda. 10. Mums nav tāda 10 vēl. Mums pat vēl 10 nav. Kas viņi tādi? Ko? Viņi spoki. Es viņus nevaru dauzīt ārpus šitā cauruma, nevis cauruma, bet... Ā, es sapratu, man viņi jāved šeit uz visiem, vai arī vienalga, kur galvenais, ka tikai nosist viņus. Jā, cik sapratu, galvenais, ka nosist viņus. Tā īpaši ar to problēmu mums nebūs galvenais. Kāpēc, cipa, mums... Ko? Kas pie velna te par magiju notiek?